Jau svētdien gaidām šo X faktors, lielais fināls, kurā tiks noskaidroti, kurš no trim pusfinālistiem kļūs par uzvarētāju. Jā, un šo finālā gaidāms arī kāds pārsteigums, un tā būs Manchesteras grupas Hertz uzstāšanās. Jā, un arī mums 900 sekundēm bija ekskluzīva iespēja aprunāties ar grupas mūziķiem un noskaidrot, kādi viņi ir, kādi viņi rituāli, vai ne? Jā. Kā tad bija ar viņiem sarunāties? Ļoti jauki. Ļoti jauki. I'm terrible in the morning. I'm a nightmare. So mornings for me are not a great experience. However, when I do experience a morning, I enjoy it. I like the energy it brings, the feeling. But I'm a late sleeper, unfortunately, very nocturnal. Theo's the opposite. Yeah, I like to go for a walk in the morning. I get up, go out the house, go for a walk. Good morning, 900 seconds. I'm Theo. I'm Adam. And we're Hertz.